Trenējamās psiholoģiskās prasmes katrā sporta veidā būs dažādas. Katram sporta veidam ir nepieciešamas prioritāri dažāda veida specifiskas nianses. Kāds, kurš netrenē, apzināti nepievērš uzmanību tieši psiholoģiskajam treniņam, iekš fiziski, tehniski, taktiskā treniņa, viņa rezultāti un rezultātu noturīgums ilgtermiņā noteikti būs zemāks nekā kādam, kurš trenē psiholoģiskās prasmes un spējas. To, kas būtu nepieciešamāks trenēt, reizēm var atrast vieglāk, reizēm grūtāk. Viena lieta no tādām praktiskām, ko uz doto brīdi es varu pateikt, ir tā, ka ir vērts pasēdēt un pajautāt, kas šajā sporta veidā ir vissvarīgākais. Un piemēra pēc komandu sporta veidos ir ļoti svarīgas uzmanības pārslēgšanas prasmes. Tā kā notiek tik daudz notikumi, ir pretinieki, daudzi komandas biedri, ir ļoti jāspēj strādāt ar savu uzmanību, pārslēgt to uz ļoti fokusēt un šauru uzmanību tad, ja jāizdara viens precīzs metiens vai sitiens vai piespēle. Jāspēj pārslēgt uz ļoti plašu uzmanību, lai atlētis spēj tvert visu lauku kopumā. Komunikācijas prasmes. Nepietiek ar to, ka sportisti savā starpā prot sarunāties. Komunicēt ir jāspēj kvalitatīvi. Šie, protams, ko es minu, tikai daži atsevišķi īsi no konteksta izrauti piemēri, bet lai spētu dot to galveno bildi un sapratni par to. Tehniskajos sporta veidos, kuri ir ārkārtīgi dažādi, piemēram, vingrošanā, ārkārtīgi liels svars ir spējai pašregulēties. Spējai noskaņoties katru reizi sev vajadzīgā stāvoklī. Ja, piemēram, garā izturības sportā šim nav tik liela nozīme, kā viņš sākumā jutīsies tur uz 40% emocionālu uzbudinājumu vai 60%, jo trase būs 3 stundas. Taču tur, kur tehnika un ārkārtīgas nianses un precizitāte ir augsta, izpildījums īss, tas nozīmē, ka tai spējai noskaņoties ir jābūt ārkārtīgi trenētai. Izturības sporta veidos, piemēram, ir ārkārtīgi svarīga spēja koncentrēties un koncentrēties ilgstoši. Mentāla noturība, kad iestājas nogurums, sāpes, ir jāspēj palikt mentāli līdzsvarotam un mierpilni noturīgam. Līdz ar to ar šiem piemēriem es iezīmēju to, ka katrs sporta veids paredz ļoti specifisku sagatavošanu un ģeneralizētas vadlīnijas noteikti nav tas, kas būtu darāms. Es kā psiholoģiskās sagatavotības treneris noteikti gana ātrā laikā varu katrai komandai, katram sportistam pateikt to, kādas šīs te psiholoģiskās prasmes būtu svarīgāk trenēt un noteikti ietaupot arī tavu laiku. Noteikti vēlos atgādināt, ka psiholoģisko prasmju treniņš prasa laiku. Ņemot vērā to, ka mūsdienās ir pierasts ļoti daudzas lietas dabūt ātri, pasūtīt kaut ko Amazonā un saņemt. Tomēr sportisti ir ar sapratni, it sevišķi, kas gadiem trenējās, ka lietas nenāk viegli. Līdz ar to psiholoģiskais treniņš, es vēlos uzsvērt, prasa laiku un regulāru darbu. Jā, sākumā tas var prasīt atsevišķus speciālus treniņus ārpus treniņiem, kur tiek sagatavota tāda psihiskā augsne, teiksim tā, lai ar šīm prasmēm varētu strādāt arī treniņos un sacensībās, kur tas viss tiktu slīpēts. Būtiskākās, ko es varētu pateikt no prasmēm, kuras ļoti daudzos sporta veidos pārklājās, protams, ar dažādu attiecību, cik daudz tās ir nepieciešams trenēt, ir koncentrēšanās spēja palikt ilgstoši
fokusētam uz vajadzīgo mērķi un, protams, darbs ar koncentrēšanos, paplašināt, sašaurināt, noturēt, virzīt šīs koncentrēšanās spējas, ticība sev kā prasme, ar kuru sportisti strādā praktiski, atkārtojot frāzes, rakstot, pildot dažādus uzdevumus, kas stiprina pārliecību par sevi, objektīvi un realistiski, bez višī-vašī kaut kādām lietām. Pašregulācijas spēja, spēja regulēties, noskaņoties tad, kad vajag pacelt savu uzbudinājumu līmeni, samazināt to. Spēja efektīvi pieņemt lēmumus, sastrādāties, strādāt komandā, skaidri apzināties robežu brīžus, kuros es virzu savā ego vēlmes priekšgalā un spēju pārslēgties uz komandas galvenajiem mērķiem. Šīs ir tikai dažas no prasmēm. Un tās iespējas ir diezgan daudz, ar kurām var strādāt sportā tieši psiholoģiski. Un es teiktu, ka viena no prātīgākajām lietām, kuru tu kā sportists vai treneris varētu darīt, ir pat bez zināšanām pasēdēt un pareflektēt un pajautāt, kas tad ir kaut kādas no tām lietām, kuras būtu vissvarīgākās manā sporta veidā. Un attiecīgi darbu ar šīm lietām ir iespējams integrēt kopējā treniņu procesā, jau esošajos uzdevumos, jau esošajos vingrinājumos, integrēt papildus psiholoģiskas lietas, kuras to kopējo darbu papildinās, bagātinās. Tāpēc to arī novēlu, strādāt arī ar psiholoģiskajām prasmēm, lai tie rezultāti vēl drusciņi kļūtu labāki un augstāki.